Joprojām šaubies, vai tev būs iespējams realizēt veiksmīgu jūrnieku karjeru pēc Jūras akadēmijas absolvēšanas, prāto vai nozarē jauni speciālisti ir pieprasīti. Un šeit mēs varam droši apgalvot, ka jūrniecības nozare ir viena no perspektīvākajām nozarēm pasaules darba tirgū. Fakti liecina, ka šobrīd nozarē trūks teju 40 tūkstoši jūras virsnieku. Latvijas Jūras akadēmijas absolventi ir atzīti un novērtēti speciālisti. To atzīst arī uzņēmums Lapa Limited, kas jau teju 30 gadus nodrošina respektables pasaules kuģniecības kompānijas ar Baltijas valstu, Krievijas, Baltkrievijas un Ukrainas jūrniekiem. Jaunie jūrnieki šodien ir mūsu prioritāte numur viens. Ir ļoti svarīgi attīstīt jaunos jūrniekus un palīdzēt viņiem. Esam organizācija, kas atbalsta Latvijas Jūras akadēmiju. Mēs rūpīgi strādājam un asistējam pie to izaugsmes, lai kvalificētu jaunos jūrniekus. Izkopjot gūto pieredzi, uzņēmums Lapa ir viens no stabilākajiem partneriem kuģniecības nozarē. Šobrīd uzņēmums ir slēdzis darba līgums ar teju 1300 jūrniekiem, kas strādā uz 150 klientu kuģiem dažādās komplektācijās. Lai uzņēmums spētu konkurēt ar pasaules vadošajām nozares kompānijām, uzņēmuma Lapa rīcībā ir visi nepieciešamie līdzekļi, apriekojums un personāls, lai apmierinātu pat augstāko klientu vajadzības. Lai nodrošinātu augsti kvalificētus jūrniekus, uzņēmums Lapa ir radījis arī īpašu mācību centru. Tas ir svarīgi, teiksim, kad cilvēks pabeidz akadēmiju 20 gadus atpakaļ, 1999. gadā. Man nebija iespējas tādas, ja? Nebija tāda trenažiera, kad varētu cilvēks, kas nav bijis, teiksim, jūrā, kas nav darbojies, kad var maksimāli reāli to visu parādīt, pirms cilvēks iet uz kuģa priekšu uzkāpt. Priekš kuģa vadītājiem, ne tikai vadītājiem, arī mehāniķiem ir atsevišķi trenažieri, teiksim, šis ir priekš kuģa vadītājiem, šis ir navigācijas trenažieris. Viss, ko mēs redzam šeit, notiek reālā dzīvē, tikai starpība ir tā, ka šeit nav tik bīstami. Ja kaut kāda kļūda notiek, tad to vienmēr var patīt uz apakaļu, vienmēr var paskatīties, kāpēc, kā tas ir noticis, kā no tās var izvairīties, ko darīt, lai tas nenotiek turpmāk, un arī iegūt paaugstināt savu kvalifikāciju. Lapa mācību centra praktiskās apmācības tiek nodrošināts uz jaunākās paaudzes simulatoriem. Tāpat programmās tiek aicināti arī zinošākie nozaru eksperti, jo lai arī rīt tu būtu zinošs speciāls, tev jāmācās ir visu mūžu. Kuģis ir kā ofis ar labāko skatu. Tas ir tehnisks darbs, tā nav atrašanās tikai pie darba galda. Tas ir nerimstošs mācīšanās process, kas nekad neapstājas, kā piemēram šodien. Esam kvalifikācijas celšanas kursos. Uzņēmuma viena no prioritātēm ir darbinieks. Tādēļ uzņēmuma komandai tiek nodrošināts ne tikai visas sociālās garantijas, bet arī virkne bonusu. Tādēļ tā kolektīvs ir stabils un nemainīgs. Darbinieki šeit strādā jau vairāku gadu desmitus, un arī jaunie kolēģi, kas pievienojas, to novērtē. Es personīgi nesaskāros ne ar kādām grūtībām, jo galvenais, ja tu esi profesionāls, dari savu darbu pēc labākās sirdsapziņas, tad arī jūrā iešana kā sievietei nav problēma. Pēc nesam esmu pārgājusi uz krasta darbu un es atbildu par kuģa apkalpju komplektēšanu, tieši nosūtu viņus jūrā, pasūtu biļetes un organizēju, lai viņi droši varētu nokļūt uz kuģa. Pagaidām es varu teikt, ka man ļoti patīk. Jūrniecība ir tā nozara, kas turpina strauji attīstīties, jo jūrniecības ceļi joprojām ir viens no ērtākajiem lielu kravu pārmdājumu veidiem. Tādēļ, ja vēlies veiksmīgu karjeru, ceļojumus un lielu atalgojumu, tad nekļūdīsies, ja savu nākotni saistīs ar jūrniecību.